Labdien, mani sauc Konstantīns un ikdienu es vadu uzņēmumu Delfi. Bet pareizā laika es veicu investīcijas. Kopā ar mani studija Rāvijs Vilns. Sveiki. Rāvijs vada portālu nakotneskapitāls.lv un arī veic investīcijas. Un tas ir raidījums Nākotnes kapitāls, trešā sezona, un tas ir pirmais raidījums. Iepriekšējā sezona Rāvijs veica savu portfeli. Pirmā sezona es veicu savu. Atšķirība ir būtiskāka, tāpēc, ka es fokusēju tikai uz ASV akcijām, Raivis attiecīgi fokusējas uz alternatīviem veidiem, un tāpēc viņu portfeli ir kriptovalūta, peer-to-peer investīcijas un baltais akcijas. Un pēc vasaras atvaļinājuma, pirmā šodien raidījuma, mēs pastāstam par to, kā mums veicas ar mūsu abiem portfeliem. Es sākšu ar savēju un ar to, kā veicas ar S&P 500. S&P 500 diemžēl nokrīta, un mēs arī redzam, ka šis kritums ir bija pietiekami liels, jo ja tagad mēs runājam par reitingu 4,1 tūkstoši, tad vēl gada sākuma bija 4,8 tūkstoši, tas ir minus 13%. Vienlaicīgi mēs varam ieraudzīt, ka īstenībā kritums lielākais, zemākais posms bija jūlija sākuma. Un pēc tam S&P 500 sāka augt. Un šis pieaugums saistīts ar vienu lietu, ka inflācija ASV saka samazināties, bet diemžēl pēc augstas inflācijas ASV ekonomika būs jācīnās arī ar recesiju. Kā uz to fona izskatās mans portfelis? Manuprāt, pietiekami labi, tāpēc, ka uz šo brīdi es investēju 2450 eiro, un vakardien mana portfeļa vērta bija 2442, tā kā faktiski minus 0,3% ienesības. Tas ir ļoti labs rezultāts, tāpēc, ka vēl pavasari, kad mēs radījām savas portfeļus, tad dažus momentus ienesības bija minus 18%. Kā man izdevās to panākt? Ar ļoti vienkāršu stratēģiju, tu pašu arī dara Rāvis. Mēs katru nedēļu investējam nelielu summu, un mēģinām to summu proporcionāli sadalīt starp visiem savām investīcijas veidiem. Šeit ir parādīts, cik daudz es investēju katra no segmentiem, ETF-os, kur es plānoju investēt 20%, un tagad 19,38 ir investēts, parāda nelielu, bet tomēr pieaugumu 2,3 eiro vai 0,5%. Ļoti labi parādīja sevi enerģētika, kā arī viss, kas saistīts ar pārtiku. Bet arī ir divi segmenti, kā neveicis tik labi. Un tagad drusim sikak pa katru no šiem segmentiem. Ja mēs runam par ETF-iem, tad ir divi mani portfeli. Tas ir Vanguard S&P 500, kas faktiski kopē S&P 500 visas akcijas. Un ir jāatzīst, ka tikai pēdējā laika tas sāk augt. Un līdz ar to, ka es piepirku akcijas tad, kad tirgus gāja uz leju, tad tas attiecīgi vidē akciju pirkuma cena samazinās, tāpēc mēs arī redzam to pieaugumu. Interesanta lieta, ka daudzi runāja par to, ka šogad būs elektroautomobīļu bums, kā arī ir ļoti liels deficīts, un ETF, kas apvieno zem sevi elektroautomobīļu ražotāju baterijas, tomēr neperform tik labi, tā ka dažreiz ar realitāti akcijam nav nekāda sakara. Un trešais no ETF-iem, kā es viņu nosaucu, bet tās realitāte nav ETF, tas klasiskā veida, tas ir Berkshire Hathaway. Tāpēc, kā, manuprāt, tad, kad ir augsta inflācija, tieši Berkshire Hathaway politika vairāk investēt akcijas, kas orientēt uz vērtības pieaugumu, tad sevi atpelnīja, un arī mēs zinām, ka gada sākumā Berkshire Hathaway un Buffett savu kapitālu tika palnēja nevis samazināja. Un arī pēdējie pirkumi bija pietiekami veiksmīgāki, manuprāt, un tāpēc mēs arī redzam to pieaugumu. Mans mērķis šeit, ka 10% no maniem visiem investīcijiem būs visticamāk Vanguard S&P 500, drusku tā pasīvā investīcija, bet, manuprāt, tas ir pietiekami droša, ka es vienkārši kopēšu to 500. Bet gan BAT, gan Berkshire Hathaway, tas būs proporcionāli pa 25% no šajā segmenta. Nākamā investīcija bija enerģētika. Royal Dutch Shell parādīja sev ļoti labi. Tas pirmas investīcijas man bija veiktas vēl pirms gandrīz gada, tad pagājušajā gada rudenī. Jo tajā laikā mēs varam ar Kasparu Pēstniku runājam, kas varētu būt aktuāls. Un mēs zinām, ka gāzes cena gāja uz augšu. Varu uzreiz pateikt par to, ka pēdējos mēnešus cena iet tomēr uz leju vai stabilizējas, bet es domāju, ka rudenī mēs atkal ieraudzīs pieaugumu. Bet pēdējā laika ļoti laba performa Next Energy, kas ir uzņēmums, kas ir orientēts uz zaļu enerģētiku, bet ir jāatzīst, ka tas notika tikai pēdējos mēnešus. Pirms tam tas bija mīnusos. Viss, kas saistīts ar pārtiku, ir arī savas plusos.
gan McDonald's, gan Coca-Cola, jo faktiski viņi inflācijas, augstu inflācijas pārnesa uz gala patērētāja pleciem. Arī ir tāds nezināms uzņēmums Mosaic Company, kas īstenībā nodarbojas ar lauksaimniecības produkciju un dažādiem izvēlam priekš lauksaimniecības segmenta. Un tas investēs veicu pēc tā, ka sākas karš, tāpēc, ka bija skaidrs, ka būs šajā kāra dēļ Ukraina nevarēs izvēst savu ražotu produkciju no teritorijas, un tāpēc pieprasījums būs pietiekami liels un būs liels deficīts. Ir arī jāatzīst, ka pēc tā pirkuma uzreiz akcijas samazinās, bet pēdējā laika mēs novēram pietiekami labu pieaugumu tam visam. Kas tālāk? Nākamais segments saistīts ar finansēm. Šeit es varu pateikt, ka man varbūt stratēģija nebija ļoti veiksmīga, tāpēc, ka tad, kad es pamanīju, ka JP Morgan banka iet uz leju, es investēju pietiekami daudz, lai samazinātu video pirkumu cenu, kā arī šajā segmentā man bija Tipco banka, ko es pārdevu uzreiz pēc kara sākuma. Un tāpēc gan tāpēc, ka neuzskatīju, ka būtu pareizi atbalstīt Krievijas Federācijas banku, un arī bija skaidrs, ka tagad šai banka būs problēmas, kas, diemžēl, arī realitāte notika. Un tāpēc kaut kādu brīdi šis segments bija ļoti liels saldumu no visiem pārējiem, bet pēdējā laika tas izlīdzinājis. Un arī liels jautājums, ko man darīt tālāk, tāpēc, ka šajā segmenta ir Mastercard un Visa, kas faktiski kopē viens otru, un faktiski man vajag akcijas tikai vienu no šiem uzņēmumiem. Un noteikti, ka šajā segmentā man pietru kādu no apdrošināšanas uzņēmumu. Tā kā es vēl par to domāšu un visu veikšu šeit izmaiņas. Tehnoloģijas. Interesanta lieta, ka šogad bija daudz sārunas par to, ka varbūt nav nepieciešams tagad veikt līdzekļus tieši tehnogigantu, tāpēc, ka viņi ies uz leju. Un mēs arī ieraudzījām to, gan Apple, gan Microsoft, gan Google, ar Alphabet korporāciju, viņi visi maksas gāja uz leju, bet pēdējā laika mēs atkal redzam pieaugumus, tāpēc, ka joprojām visas trīs korporācijas ļoti labi atskatīs par savu peļņu. Vienīgais varbūt mans tas ka ideja par to, ka Google šogad dalīs savas akcijas, jo vēl pavasarī akcijas cena bija 2,4-2,8 tūkstoši dolāru, kad dalīs 1 pret 20, un tā cena samazinās, un vairāk cilvēki varas atļauties, un tā cenēs uz augšu. Kā tā bija mana stratēģija, un tāpēc Google akcijas es nopirku tieši pirms šī sadalījuma. Viņi vēl nav attaisnojuši šī stratēģija, bet nu, ko darīt? Nākamais segments ir segments, kas saistīts ar mazumtirdzniecību, gan Walmart, lielākais fizisku veikalu mazumtirgotājs Amerikā, gan Procter & Gamble, kas raža produktus, perform pietiekami labi. Jo faktiski abi divi pārnesa savas investīcijas, augstu inflāciju uz gala patērētāja maku. Un tad mēs redzam uz šo brīdi visneveiksmīgāko portfeļu segmentu, kas saistīts ar mediju, New York Times un The Walt Disney Company. Abi divi, manuprāt, uz šo brīdi novērtēti zemāk nekā viņa reāla vērtība. Disney pēdējā laika mēs redzam, ka tulīt būs arī zaļa segmenta, bet kopumā uz to ietekmē ļoti daudz Netflix cēna, un tās, kad investori netic vairs Netflixam, bet Disney ar savu Disney Plus īstenībā kopē Netflixam. Bet New York Times, manuprāt, arī ir viens no tādiem piemēriem, kad uzņēmumu veic ļoti labi, bet tirgus nenovērtē visu rezultātu. Neskatoties to, ka abonementu skaits New York Times aug, un arī šogad viņi nopirka vienu savu konkurentu The Athletic, tad tomēr tirgus viņu vēl novērtē daudz mazāk nekā tas varētu būt īsta vērtība. Bet atkal tā ir tas tikai mans priekšstats, jo kā Warren Buffett saka, ka tirgus vienmēr novērtē pareizi un godīgi. Nu, tas ir kopumā vēlreiz mans portfelis, kā man veicās. Faktiski vēlreiz gribu atgādināt par to, ka investēt katru nedēļu pa 50 eiro proporcionāli starp visiem šiem segmentiem man izdevas uz šo brīdi iegūt 2,4 tūkstoši, precīzāk 2450 eiro, un pēdējā vērtība pēc interactivebrokers.com portāla bija 2442 eiro, tā kā faktiski es uz kopīga fona gandrīz esmu pa nulis, tas ir ļoti labs rezultāts, tāpēc, ka pats S&P 500 samazinājis par vairāk 13%, un tāpēc man liekas, ka tas bija pietiekami laba stratēģija šobrīd, bet kas būs rudenī, par to mēs runāsim ar cilvēkiem, kuru mēs aicināsim visu šai sezonu pie mums studijā,
Jo šajā sezonā, atšķirībā no visiem iepriekšējiem, būs drusku savādāk. Gribu vēlreiz atgādināt par to, ka pirmā sezona es kopā ar Kasparu Pēsniku veidoju savu portfeli. Otrais sezona Raivis jau veido savu portfeli un veic investīcijas kriptovalūta, Baltijas akcijas tirgu, kā arī peer-to-peer platformas. Un tagad trešā sezona mēs aicinām pie sevi cilvēku, kas jau investē. Jo gribam padalīties ar viņu pieredzi, uzzināt, kā viņi kļuva par investoriem, kāds bija viņa veiksmēs stāsts, kad bija viņa neveiksmēs stāsts un kāda viņam ir stratēģija. Kāreiz domāju, ka mums būs daudz dažādu viedokļu par to, kas notiek nākotnē, tāpēc, ka visa pasaulē lēnāk vai kāds straujāk gatavas recesijai, un tas ir liels jautājums, vai tas būs labs laiks priekš investīcijām vai nē. Un par to visu jūs varat uzzināt no mūsu raidījuma, arī no portāla nākotneskapitāls.lv, kur ir apkopot visu informāciju par mūsu arāvi portfeļiem, kā arī dažādas ziņas par to, kas notiek vērtspapīru tirgos, gan arī tur būs Bet par to es drusku vēlāk pastāstīšu, kad mēs prezentēsim jaunu projektu ar vēl vienu pazīstamu investoru šajā tirgu. Bet saglabāšu šo intrigu un došu vārdu Raivi un paskatīšu, kā veicis Raivi vai kriptovalūtas attaisnoja sevi. Konstantīn, pirms es sāku runāt par savu portfeli, es tev gribēju pajautāt par aizgājušo vasaru, vai ir kāds bijis darījums, ko tu uzskati, vai kaut kāds pirkums vai pārdums, ko tu uzskati par īpaši veiksmīgu vai īpaši neveiksmīgu. Es zinu, ka kara sākumā un tajā periodā Tinkoff Bank bija tava lielā sāpe, bet vai ir kaut kas, ar ko tu lepojies, o, labi sanāca, vai kaut kas, ko tu nožēlo, ka tu esi? Pirms. Zini, es pašu laiku sapratu vienu būtiskāku lietu. Ļoti grūti prognozēt, hei, un šīs būs, aizies, pēc tam tu nopirki šīs akcijas, tu skaties uz to visu, un pieņemsim, es nopirku šo akcijas, un es gaidu, ka arī šovasar viņi ies uz augšu. Bet nē, viņi neiet uz augšu. Un tāpēc, manuprāt, ir daudz interesantāk skatīties uz tādu kā nu, stratēģiju, nevis vienu akciju, bet uz to, ka, ok, es proporcionāli sadalīju, Un tā proporcija rezultāti man palīdzē. Bet ir jāatzīt vēl vienu būtiskāku lietu, kas notika ar manu portfeli un kas nenotika piemēram ar tavu portfeli. Pagājušā gada es veicu investīcijas eiro un Interactive Brokers konvertēja to dolaros. Un tāpēc tā vērtība automatiski auga. Es arī dabūju labu ienesīgumu un pateicu tam, ka eiro vērtība pēc dolaru vērtība pasliktinājas. Ko tas nozīmē? Pagājušā gada es par vienu eiro varēju nopirkt tur. Dolaru 0,3 akcijas, un tagad pārvērtojot to uz eiro, tad eiro vērtība arī kļuva lielāka. Ja mēs paskatāmies tiem pašiem cipriem dolaros, nu tad tur varētu būt citādi drusku savādāk. Bet līdz ar to, ka es dzīvoju šeit Latvijā, un mani ienākumi ir eiro, un man visi tēriņi ir eiro, es tomēr fokusēju uz to eiro. Tāpēc es uzvarēju no tā. Līdz ar to, ka tu veic investīcijas Baltijas tirgu, tad, un kriptovalūta, kas vispār nu, nav sakarā dolariem, Tad tev nav, tu nevarēji dabūt kaut kādu priekšrocību no tā visu. Tā kā tas ir varbūt mākslīgais labs investoru sajūta, bet es to ļoti labi saprotu, tā ir laba lieta, un es turpināšu to investēt. Un, protams, ka tas ir, tiksim, nu, laba lieta. Ja slikta lieta, tad, nu, manuprāt, es joprojām uzskatu, ka tas investīcijas mediju segmentu bija no vienas puses emocionāls, man patīk Disney, tāpēc, ka tur ir Marvel, tāpēc, ka tur ir Star Wars un vispārējais, bet man arī, es saprotu, ka no media biznesa, ka New York Times dara vispārējais, bet man ir grūti pieņemt to, ka man liekas, ka būs vēl labāk un skaistāk, bet tirgus tā neskatās un iespējams, ka šeit noturēja to visu ilgāk, es ieraudzīšu, ka tas ienesīgums būs viszemākas. Bet no otras puses, es investēju 10 gadu laikā, es domāju, ka Marvel films 10 gadu laikā būs tikai vērtīgāks. Ja, cerēsim, un tad paskatīsimies, kā ir man gājis. Tātad, kā tu jau skatītājiem atgādināji, man ir tie trīs lielie segmenti, kriptovalūtas, Baltijas akcijas un peer-to-peer investīcijas. Šeit var arī redzēt to apmēram katras sadaļas svaru. Tātad, Baltijas akcijas šobrīd pret šīm visām trim sadaļām, ja mēs saskaitam, es teiktu, Guro, Twino un Mintos un Kapitālie kopumā, ir ieņēmušas zemāko pozīciju. Tomēr es negribētu teikt, ka tā ir mana kaut kāda šī brīža stratēģija.
enerģiju, un es arī tuvākajos nedēļās turpinot investēt, un katru nedēļu plānoju palielināt arī šo Baltijas akciju daļu. Vienkārši šobrīd pēdējās investīcijas sanācis veikt tieši Estate Guru, un nedaudz arī kriptovalūtās, un tāpēc ir šis nedaudz pieaugums, bet tagad arī sīkāk par katru no atsevišķiem. Tātad, sākot ar Baltijas akcijām un Baltijas tirgu, šeit mēs varam redzēt, kā pēdējo 6 mēnešu laikā Baltijas tirgum ir gājis, lielais krāteris, bezdibenis, par ko jau mēs pagājušajā sezonā daudz un plaši runājām, kara sākums, un tad bija tāda diezgan pozitīva atkopšanās, lai gan, ja mēs paskatītos gada periodā, tad arī tā atkopšanās nebija tik laba, kā varētu gribēties, tāpēc, ka jau sākot no gada sākuma Baltijas akcijas lēnām un lēnām krita uz leju. Un tad šeit mēs redzam, ka ir bijis tas kritums un tāda principā diezgan liela nīkuļošanas. Tagad pēdējā laikā vasarā mēs redzējām nedaudz pakāpienu un atkal kritumu un visticamāk enerģijas cenām pieaugot mūsu reģionā visiem, praktiski visiem uzņēmumiem grūti iztāvoties, kurš varētu būt tas uzņēmējs vai uzņēmums, kas varētu izvairīties no enerģētikas izmaksām un visu tā, kas sekos, tad attiecīgi droši vien arī būtisku kāpumu mēs neredzēsim, droši vien arī būs iespējams neliels kritums. Jā, pirms pāris dienam jau bija rāks par to, ka Lietuva pat aizvies ražošanu. Jā. Tāpēc, ka gāzes cenas ir nenormāli augstas tagad. Tieši tā. Vienīgais pozitīvais varētu būt tas, kas neobligāti ir pozitīvi, bet ņemot vērā, ka Baltijas akciju tirgus ir salīdzinoši neliels, mums arī nav ārkārtīgi liels, tas, jo nav jēga šeit būt spekulantiem, kuri tad nodarbojas ar akciju pirkšanu pārdošanu, kuri tad var mākslīgi kaut kādos brīžos akcijas pacelt vai atkal nosist uz leju, un tāpēc pastāv liela iespēja, ka milzīgs kritums tuvākajā laikā nebūs, drīzāk tā varētu būt tāds neliels stabils kritums un tad tāda nīkuļošana līdz, cerams, pavasarim vai kādam brīdim, kad elektroenerģijas un visas pārējās izmaksas atslāps un tad mēs varētu atkal sākt iet uz augšu, jo citos tirgos, un tālāk es parunāšu par kriptovalūtām, piemēram, bet arī lielajos akciju tirgos tu var būtiski redzēt to, kā spekulantu un arī parasto amatieru investoru emocijas bieži vien būtiski var ietekmēt šīs cenas īstermiņā un vai pārvērtēt vai atkal padarīt tās mazāk vērtīgas. Un šeit ir arī mans šī brīža portfelis. Kopumā man ir ieguldīt 537 eiro. Zaudējumi ir ap 4%. Jāsaka, ka lielākie zaudējumi ir finanšu sektorā. Tad Šauļu banka un Coop banka ir zaudējums, bet arī visi pārējie. Un toties pēdējā laikā ļoti pozitīvs rezultāts uzrāda Enefits un Ignitis, jo elektroenerģija ir tagad lielais jautājums svarīgais, un ka Enefit Green ir tātad liela komponente, ir tieši zaļā elektroenerģija, kas ir būtisks jautājums mums tuvākajā laikā ir. Un Ignitis arī ir zaļā komponente tas uzņēmumā, tā kā arī tas palīdz visticamāk augt. Tāpat SAF tehnika. Jāsaka, ka pa visu šo periodu faktiski SAF tehnika ir laikam bijis mans stabilākais ieguldījums, jo neskatoties uz to, kurā brīdī es pats esmu pircis akcijas un kāda ir tirgus situācija, kopumā pārsvarā vienmēr tā bilance SAF tehnikai ir zaļa. Tā kā tas ir tāds patīkams. Pa laikam Madara uzrāda salīdzinoši pozitīvs rezultāts. Bet pēdējā rezultāti nebija tik labi, jo viņi samazināja visās prognozes. Jā, diemžēl tā ir, bet pa vasaru tur bija labie brīži, sliktie brīži un tā tālāk. Un tad arī, protams, Taulinks un otras novatūras arī nepārāk šobrīd uzrāda labs rezultāts, jo nav īsti tas labākais periods varbūt turismam un pārvadājumiem. Cilvēki jau sāk krāt savu naudu. Ko OMX Baltic Benchmark Fund, kas apkopo faktiski tirgotākos un populārākos Baltijas akciju uzņēmums, arī ir mīnusos, ja mēs salīdzinām ar iepriekšu brīdi, jo es šīs akcijas iegādājos pirms kara,
Un, attiecīgi, tas bija salīdzinoši augsta cena bija tajā brīdī, mēs salīdzinām ar tagadējo. Tā kā. Un šeit var redzēt akciju īpatsvaru. Šobrīd tā ir sanācis, ka Tallink ir viens no lielākajiem manā portfelies. Viņus pakāpēc nedaudz iegādājos, bet arī nav tā, ka būtiski, kā jau esmu iepriekšējās sezonas noslēgumā teicu, šobrīd man nav izteikta sajūta, ka kāds no šiem uzņēmumiem, kurus es, nu, nav tā, ka mums ir milzīga izvēle, bet pietiekoši rūpīgi atlasīju, man nav sajūta, ka kāds no šiem uzņēmumiem būtiski slikti performētu kopumā, biznesa rādītāji ņemot vērā apstākļus. Šiem uzņēmumiem vēl aizvien ir diezgan labi, viņi strādā salīdzinoši stabili un, nu, to, kas notiks ziemā, pavasarī, to šobrīd paredzēt ir ļoti grūti un tā tālāk, bet kopumā man ir ticība tam, ka visi šie atlasīti uzņēmumi arī, nu, kad mēs pārvarēsim šo periodu, atgriezīsies pie izaugsmas. Un tā, un tad es arī mana stratēģija turpmāk visticamāk būs līdzvērtīgi iegādāties šīs akcijas pagaidām. Varbūt neliels uzsvars tagad varētu būt vēl kādu mēnesi uz enerģētikas uzņēmumu, pēc tam jau visticamāk tie atkal kļūs jau pārvērtēti un tad jau nebūs vairs obligāti vērts tieši šajā brīdī pirkt. Kā mēs esam ar tevi runājuši, pirkt var jebkurā brīdī, Jā. Bet tikpat labi, tad es varu to naudu novirzīt atkal uz citiem un tā pakāpeniski turpināt palielināt savu portfeli. Nā, tālūk ar kas Baltiju. Kas norda to faktu, ka vai šī stratēģija katru nedēļu ieguldīt dažādus instrumentus, mm-hmm. vai tā stratēģija darbojas? Man šķiet, ka jā. Man patīk, jo to arī, manuprāt, uzrāda Enefit Green, jo mm-hmm. es iegādājos šīs akcijas, daļu no akcijām, tā kā es pa laikam iegādājos, mm-hmm. daļu no viņiem tika iegādāts brīdī, kad cena bija diezgan augsta un kad dažādi eksperti sacīja to, ka nu, Enefits ir pārvērtēts mm-hmm. un tā tālāk. Bet turpretī turpinot ieguldīt ik pa laikam jā. Iegādājoties, tā cena izlīdzinās un šobrīd man Enefit Green pozitīvais pieaugums ir 19%, kas ir ārkārtīgi skaists, protams, mm-hmm. tur nav ārkārtīgi liela nauda ieguldīta, bet tā ir pašā. Bet attiecīgi, ja tās akcijas un tās instruments, kas tagad ir krīt, mm-hmm. tā attiecīgi, ka tev izdevas ar tam pašam investīcijam samazināt viņu video cenu, mm-hmm. tu pašu, ko es izdarīju, savu portfeli. Jā. Es tā kā, manuprāt, šī stratēģija strādā, un es domāju, ka tajā 10 gadu griezumā arī vajadzētu būt... Bet vai būs vairāk ienesījums nekā man, jo tu domāji par es... to, ka būs 10 vai 12%? Nē, es pat 14 līdz 16 gribu. Ok. Es gribu valdināt par to, ka mēs ar Raivi faktiski pirms dažiem mēnešiem runājam par to, ka investēja 24 tūkstoši. Mans mērķis 10 gadu laiku sasniegt 36 tūkstoši. Bet tavs mērķis pie tiem pašam investīcijām? 42. 42. Nu, paskatīsim, šobrīd pagaidām vēl pirmais gads nav beidzies, bet pagaidām situācija tikai tā, kurš no mums pazaudē mazāk naudas. Mēs pagaidām runājam par to. Jā, nu, lūk, tad mana trumpie kārts, kura gan šobrīd ir mana zaudē, jo šā kārts ir kriptovalūtas. Un tad šeit tu... Kā ir mainījies kriptovalūtu tirgus, šeit ir Bitcoin grafiks, kas ļoti labi attēlo situāciju visā kopējā tirgu pēdējo divu gadu laikā. Un šeit mēs varam redzēt, ka 2021. Gada rudenī tika sasniegti ļoti, ļoti augstas cenas. Vienu brīdi pat bija 70 tūkstoši par vienu digitālo monētu. Un tad... kā jau viss tehnoloģijas sektors un kopumā gāju uz leju. Un vasarā, kad mums bija raidījumiem pārtraukums, iestājās tā sauktā kriptoziema. Un šeit es gribu tev pateikt, ka investēs tehnoloģijas uzņēmums Apple, Google un mana gadījuma Microsoft nav tik tragiski, ka tavs bitcoins, jo gan Apple, gan šajā gadījumā Microsoft viņi parādīja pieaugumu. Mm-hmm. Neskatoties to, ka daudz stāsta par to, ka tas ir nav labākais veids par šiem, laiks par šiem visiem investīcijiem. Bet es gribu drusku paņirgāt par tevi, tāpēc ka es atceros, ka vienu raidījumu, pirmu raidījumu, tu pateici par to, ka tagad ir 40, daži runa, ka būs 100, daži runa, ka būs 60, bet tagad mēs runājam par 20. 20 apmēram, jā. Ir kriptoziema. Tas ir 1000, tas nav 20 eiro vai 20 dolāri. Tieši tā, jā.
cenu kritums ir diezgan sapīgs, un tur parādījās šis stāsts par to, ka nestabilitātes brīžos, tad, kad cilvēki nejūtas droši, viņi nu, tomēr rauj naudu ārā, lai gan sākotnēji, kad bitcoins un cits kriptovalūtas tikko radās, tad tas sākotnējais sapnis bija tas, ka tās būs tādas kā miera ostas. Bet tas ir pasaules. Gais. Viņam nekas nepiedēja. Viņi neko neražo. Un cilvēki ir emocionāli, plus tas, ka pēdējos gados šī kriptovalūtas ir tik cieši sasaistītas ar tradicionālu ekonomiku, jo tajā brīdī, kad tu sāc pirkt un pārdot par eiro dolāriem, visu vērtību tiek mērīta eiro un dolāros. Tā decentralizācija ir drīzāk uz papīra un tā neregulēšana nozīmē to, ka nu, tu vari pazaudēt visu pretēji citos gadījumos, kur ir kaut kādas drošības sistēmas, ka tu varbūt nepazaudēsi gluži visas savas investīcijas. Bet man atkal jautājums, vai šeit arī darbojas tā stratēģi investēm katru nedēļu pa drusciņu? Es domāju, ka jā. Nu, vienīgais, ja tu investēji pagājušo gadu novembrī, kad bija 70 tūkstoši, tad droši vien tajā brīdī tas nepārāk darbojas. Es teiktu, ka mani vērojumi pēdējā pusgada laikā kriptovalūtu tirgu ir tas, ka šeit varbūt vajadzētu izvairīties no tiem kaut kādiem emocionālākajiem brīžiem. Un kopumā es tagad pēdējā laikā esmu vairāk pievērsies sācis mācīties par tā saucamo tehnisko analīzi, ko mums arī iepriekšējā raidījumā daudzi eksperti minēja, jo nu, tas ir principā viens no tiem veidiem, kā mēģināt saprast, kurā brīdī tas kriptovalūtu tirgus ir kļūst mazlietiņu varbūt emocionāls un tas kāpums ir nepamatots un kurā brīdī varbūt tā ir kaut kādas tās stabilās robežas un tā tālāk. Un, nu jā, kopumā es tomēr ceru, ka pēc šīs kripto ziemas kaut kādā brīdī iestāsies atkusnis. Šī ir principā atkarībā kā skaita, bet nu, lielākā daļa ekspertu vienas, ka šī ir, varētu būt uzskatām par trešo nopietno kripto ziemu un nu, pēc abām iepriekšējām tas kāpums bija liels. Katru reizi Bitcoin sasniedza jaunus augstumus. Un tad, nu, es ceru, ka tā arī turpinās. Šeit mēs varam arī apskatīties manu kopējo portfeli. Tad kopumā ir ieguldīti 571 eiro, bet vērtība ir 402. Nu, tā tad ir diezgan ievērojami zaudējumi. Jāsaka, ka lielākos zaudējumus man tā tad manā portfelī ir bitcoins, ethereums un Solana. Lielākos zaudējumus nes Solana, kas ir vismazāk populārā no šīm trim kriptovalūtām. Tātad arī visticamāk tu lietotāju acīs vismazāk drošais vērtības uzkrāšanas rīks. Principā, nu, jo bitcoinam tomēr ir kaut kāds jau izveidojas zināms svars, un kā mēs dzirdējam arī vasarā vairāki pat nopietni investīciju fondi kaut ko turpināja investēt arī kriptovalūtās, tā kā tur ir kaut kas, bet nu tai pašā brīdī, jā, tie zaudējumi ir, šeit var redzēt, ka Solana man ir nesis nopietnākos zaudējumus, un bitcoins un ethereums mazāk, es arī nesen nedaudz papildināju tieši savu ethereumu sadaļu, līdz šim es pieturējos pie tā, ka man es ieguldīju līdzvērtīgus līdzekļus visās trijās valūtās, turpretīs tagad nedaudz esmu papildinājis lielāku pa 100 eiro papildināju ethereumu sadaļu, tāpēc ka teorētiski drīzumā tiks pabeigts process, kad ethereums pāriet uz mazliet citādāku sistēmu, kas ļaus visai blokķēdes tehnoloģijai strādāt ātrāk. Viņš arī būs zaļāks, videi draudzīgāks, jo rakšana un izmantošana vairs nepatērēs ne tūlu tik daudz elektroresursu kā līdz šim un ne tūlu ne tik daudz kā bitcoins, kas nozīmē, ka viņa popularitāte varētu nedaudz augt un palielināties un iespējams uz tā varētu arī nopelnīt šobrīd. Un šeit ir mans portfeļs sadalījums par kriptovalūtām. Redzam, ka ethereums veido nedaudz mazāk par pusi šobrīd, bet es domāju, ka es tuvākā laikā nedaudz atkal centīšos palīdzināt. Šīs, varbūt Solana drusku mazāk ir, jo Solana lielā mērā bija līdzīgi kā ethereums. Solana ir cieši saistīts ar NFT tirgu. Un ja es par kriptovalūtām kā tādām esmu diezgan droši un ethereum blokķēde ļaus veidot ļoti daudz dažādus tos NFT risinājumus, kas
attīstīt, kā mēs iepriekšējā sezonā citos raidījumos runājam, ļaus veidot gan kaut kādas drošības sistēmas, biļešu tirdzniecības un tā tālāk, tur tiek likts diezgan daudz cerības, tad arī teorētiski Solanai arī tādas pašas ir iespējas, bet jautājums, vai tajā brīdī, kad Ethereums maina savu sistēmu, viņš kļūst ātrāks, viņš kļūst labāks, viņš kļūst plašāk pielietojams, vai netiks apēsta tā kaut kāda Solanas daļa arī, kas šobrīd vēl ir diezgan aktīva. Tā kā par to es paskatīšos. Bet jā, kopumā es turpināšu pa druskai ieguldīt arī šeit, jo man šķiet, ka nu, tas varbūt net obligāti tuvākā pusgada laikā varētu būt, bet te kripto ziemē teorētiski vajadzētu arī beigties. Cerams. Un tad ir trešais segments peer-to-peer investīcijas. Ļoti labi rezultāti. Jā. Garlaicīgākais no trim principā. Kas nemainas, jā, viss stabili. Jā, tieši tā, ja piemēram kriptovalūtas var atvērt, piemēram, spekulācijas biržu un skatīties, kā cipariņi mainās jā, jā. Ļoti strauji un tā tālāk. Turpretī peer-to-peer ir ļoti stabili, ļoti neinteresanti, bet tomēr, kā pierādās, lai arī teorētiskus papīru tie piedāvā iespējams mazāku atdevi nekā pozitīvākajos gadījumos, gan akcijas, gan kriptovalūtas pozitīvos gadījumos var piedāvāt milzīgu atdevi, bet šajā gadījumā, cevišķi šādos nestabilos laikos, šķiet, ka tas ir diezgan tāds labs ieguldījums. Un šeit var redzēt, es esmu Kapitalija izdalījis no visiem pārējiem, gluži vienkārši tāpēc, ka tā kā Kapitalija ir liels šis investīcijas solis, tātad sākot no 1000 eiro, es to laika kapitāli uz īsu brīdi bija atvērusi iespēju investēt sākot no 100 eiro un tajā brīdī es investēju un, bet turpretī šobrīd pa 50 eiro es nevaru diemžēl papildināt, kas ir žēl, jo kā mēs redzam es esmu šajā laikā saņēmis pamatsumu plus procenti 33,92 eiro un arī ienesīgums ir bijis ļoti jauks, bet žēl, ka šo naudu es nevaru izmantot reinvestējot, kā atšķirībā no citām platformām, tieši kā Mintos un Twino, kur ir ļoti zems šis investīciju solis, tad attiecīgi es savu peļņu varu reinvestēt un arī izmantot automātiskos rīkus, kuri pat to dara manā vietā, kas ir ārkārtīgi jauki un pasīvi. Pasīvi, ērti un jauki. Un, nu jā, tad Estate Guru šobrīd lielākais man ir Estate Guru, tāpēc, ka šis šķiet, ka šis brīdis ir diezgan labs brīdis, lai ieguldītu nekustāmajā īpašumā, nu, tādi juku nestabilitātes laiki, ka grūti paredzēt ir, kā uzņēmumiem veiksies un tā tālāk, kurš uzņēmums tur var izdzīvot vai varbūt kaut kādā brīdī kriptovalūtas beigsies un tā tālāk. Un tāpat arī Mintos un Twino, kas piedāvā principā patēriņu ātros kredītus. Jā, būs recesija, par kuru visi runāja un runas vēl vairāk, tad arī nekustamais īpašums samazinās, tā vērtība samazinās, un tas nozīmē, ka tev ir viens puses garantēts ienesīgums, bet no otras puses rīt, ka kāds vairs nemaksās laicīgāk. Jā, jā, jā. Bet tas sistēmē ir tas pats noteikti ar kapitāli, ar mīnus vērtības vērāt, un tikai arī kuri papā. Nu jā, un kā ir iepriekšējās krīzēs un 2008. Gadā un pēc tam periodos pierādies, nu, ka arī tie patēriņa kredīti, kurus cilvēki diemžēl bieži vien ir spiesti ņemt, lai nosaktu savus tekošos maksājumus un tā, un viņi bieži vien diemžēl nav spējīgi atdot, ja mēs sasniedzam būtisku krīzi. Tad Mintos un Twino savā ziņā kļūst riskantāks, jo šis nekustāmais īpašums, šī ēka, visticamāk uzbūvēta vai pa pusē uzbūvēta, viņa tur atradīsies un varbūt paies pusgads vai kāds periods, kad ir šīs ļoti augstās cenas un tā tālāk, bet viņu varēs pabeigt, viņu varēs tālāk pārdot, izīrēt un tā tālāk, un tad tur ir lielāka cerība nekā ar šiem patēriņa kredītiem, kuri sevi nes risku. Bet es, kā atkal, es saku, nav tā, ka es novēršos no kāda no šiem, jo kopumā man ir šajā pusgadā ir veiksmīga pieredze gan ar Mintos, gan Twino, jo neviens no maniem individuālajiem aizdevumiem man šobrīd abās platformās ir apmēram 10 dažādi tā nauda ir izdalīta, un viņi visi strādā, tiek laicīgi maksātas, vai arī ties procentu maksas nav lielas un nav milzīgi, tur ir, kopumā ir pozitīva pieredze,
pieredze. Un, jā, un arī es teiktu, guru tāpat lēnā garā, tas turpina augt, tas turpina palielināt to. Un, jā, arī šo savu portfeļa sadaļu es plānoju turpināt audzēt līdzvērtīgi tuvākā laikā Mintos un Tvino ieguldīšu vēl. Un arī varbūt sezonas laikā apskatīsim arī kādus citus līdzīgus pakalpojumu piedāvātājus, kuros arī varbūt vērts ieguldīt. Varbūt tieši tagad šajā grūtajā laikā būs pat iespējams kādas labākas iespējas nopelnīt varbūt kādas. Nu, bet mēs ļoti labi saprotam, ka tagad, kad būs problēmas biznesam, tātad kreditlikmes ies uz augšu, attiecīgi arī teoretiski depozita likmes ies uz augšu. Un tāpēc arī riski ies uz augšu. Un tāpēc tas ir liels jautājums, vai tiešām ir vērts skriet kaut kur un dabūt 13-14%, ja var vispār rezultātu visu pazaudīt, īpaši ar nezinām platformu. Bet es domāju, par to mēs runāsim vēl. Jā, nu un es vēlos atgādināt skatītājiem, ka visās šajās platformās es pieturos pie diversifikācijas, attiecīgi kapitāli man ir trīs, tā kā trīs katrā pa 100 ieguldīts, jo nu, vienkārši tādēļ, ka šur ir. Bet visās pārējās es pieturos pie diversifikācijas, es teiktu, guru, es ieguldu dažādos jaunos projektos, kas ir un arī Mintos un Tvino sadalu, un tad, nu, kā mums visi gudri cilvēki iepriekš ir teikuši, arī pašu platformu pārstāvis, tad citie skatītāji vēlas var apskatīties iepriekšējās sezonas raidījums, kur pašu platformu pārstāvis stāstīja, kā investēt un kā labāk to darīt, un tad par to diversifikāciju ļoti svarīgi, jo, nu, nu tad tas bija tās pēdējais tavs investīcijas veids, kas var, tad kurš no mums performa labāk? Jā. Kurš no mums ir veiksmīgāks investors? Tadadadā! Ok, tad tomēr uz šo brīdi labāk investēt pārbaudīt svētības, klasiskas ASV akcijas. Bet es no otras puses varu pateikt, ka vienam tiem rezultātam saistīts ar eiro un dolara svarstību, un es no tā ļoti daudz uzvarēju. Un otra lieta, ka ok, varbūt ASV akcijas tagad ir drošāks salīdzināt ar kriptovalūtu, bet ja mēs paskatāmies pārējiem, peer-to-peer platformas performa ļoti labi. Baltijas akcijas tirgu ir ok. Vienīgais, kas visu dzen uz leju, ir kriptovalūtas. Tikai viens jautājums, vai cik liela ir jābūt tava portfeļa kriptovalūtai. Bet kopumā arī minus 7,9% ir ļoti labs, jo atkal tas pats 10,500 performē ar daudz lielāku minusu šogad. Jā. Tas bija raidījums Nākotnes kapitāls. Šais bija pirmais raidījums no trešas sezonas. Šai raidījumā mēs saudzinām, kam no mums ir labākais portfelis. Ir jāzis, ka šobrīd ir labākais ir klasiskas ASV akcijas. Kas būs nākotne, to mēs vēl nezinām. Iespējams, ka drīz mēs ieraudzīsim, kā arī ASV tirgus ies uz leju, un tieši kriptovalūtas mūs visi izglābs. Iespējams, ka nē, ka tieši viss turpināsies un kriptovalūtas performēs sliktāk. Par to mēs uzzināsim tikai nākotnē. Bet visu šo sezonu mēs tiekamies ar dažādiem cilvēkiem, kas ikdiena domā par investīcijām, paši veic investīcijas, un mēs mēģināsim saprast, kādas lēmumus viņi pieņem. Tad, kad ir veiksmīgākas lietas notika, kad notika neveiksmīgas investīcijas, un kādas stratēģijas viņi pieturās. Un par to visu jūs varēsiet uzzināt no mūsu raidījuma Nākotnes kapitāls, kā arī mājaslapa nākotneskapitāls.lv. Paldies jums visiem, tas bija raidījums Nākotnes kapitāls. Visu labu!